Šodien Jelgavas novada domas sēde iesākās ar atskatu uz budžeta komisijas sēnes ierakstu, kas sabiedrībā izraisīs lielu rezonanci. Daļa deputātu vaino domas darbiniekus un izpilddirektori, kuri iespējami vainojami slēgtās sēdes ieraksta publiskošanā. Lasmanis ar savu rīcību met ēnu uz sevi, tad pašvaldība ar šī materiāla publiskošana met ēnu uz visu novadu. Lasmanis ar rīcību es pilnībā piekrītu. Un es uzskatu, ka Vasmanu kungam pašam vajadzētu atkāpties, bet šī rīcība no izpildības, kurā mēs redzam, ka izpildība ir sabiedrības kopā ar politisko vārdu, ar konkrētu politisko spēku, manuprāt, nav atbalstām. Deviņi deputāti jau šodien bija gatavi balsot par domas priekšsēdētāja atstādināšanu, taču viņi bija mazākumā. Tas varētu notikt nākamajā nedēļā. Uldis Ainārs atzīst, ka gaidāmais balsojums būs politiska izšķiršanās. Kas notiks, ja atstādinās Lasmaņu kungu vai atbrīvos Lasmaņu kungu, tad pie varas nonāk Zemnieku savienība un izpilddirektors Jelgavas novadā tomēr ir politiska amatpersona, kas ir startējis vēlēšanās no konkrētās saraksta. Izpilddirektors Līgas Lonertes vārdu piemin vairāki deputāti. Viņa pati pašlaik saslimusi, bet pirms pāris dienām publicēja video ar skaidrojumu, ka viņu nomelno kopš ziņoja priekšsādātājiem par saņemtajām sūdzībām no darbiniekiem par budžeta komisijas sēdē redzēto un jau iepriekšējo nekorekto attieksmi pret darbiniekiem. No tā brīža pārmetumi bīdīti viņas virzienā. Es domāju, ka bez izpilddirektora ziņas šajā pašvaldībā nenotiek nekas. Tikmēr deputāti, kuri iniciēja lemšanu par mēra atstādināšanu, pauš, ka tā visa ir laika tērēšana. Arī deputātiem tika izsūtīts šis ziņojums kopā ar saiti uz video, tā kā iespējams deputāts kāds to ir izdarījis. Tā situācija, kas bija, viņa nav pieņemama no ētiskās puses, un es uzskatu, ka nav pamatoti vilkt laiku un skatīt viņu vēl pēc nedēļas. Pēc sēdes devāmies arī uz priekšsēdētāju kabinetu. Par video redzamo viņš paliek pie sava. Šeit būtībā es redzu tikai un vienīgi politisko cīņu par to, kam ir lielāka ietekme domē. Vai jums ir sajūta, ka jūs varētu arī zaudēt amatu? Es esmu gatavs uz visiem scenārijiem, bet pēc būtības šobrīd skaidri parāda, ka tiem oponentiem, kas izvirza manas nomaiņas, dažādus priešlikumus patiesībā šobrīd nav vairākums. Un, protams, mums vajadzīgs laiks, lai runātu par to. Bet ko domā Jelgavas novada iedzīvotāji? Viedokļi ir dažādi. Nav jau jālien viņa tajā. Veļā. Nu, bija, kas tad tur tāds ir? Mīlestība dara savu? Ne īpaši laikam tas izskatās, bet nu, es nezinu, kādas viņam ir attiecības. Vai tas būtu pietiekami, lai varētu lemt par viņu atstādināšanu? Nu, uzreiz tā, nē. Tas parāda netei labākajā gaismā mūsu novadu. Tādu svarīgu amatu ieņemušam cilvēkam tāds nav savienojums amats ar tādu veidu uzvedību. Pildot savus darba pienākumus. Nu jā, nu nebija smuki. Nebija. Es domāju, atstādināt ne, kāpēc? Nu viņš tik mīlīgs tur izskatījās. Nu ko tad? Vai ne? Padraiskojās. Šoks? Varbūt. Vairāk laikam manī bija ironija par to, ka es ļoti smējos. Tas laikam man tā kaut kā, es nezinu. Katrs jau dar kā grib, bet vai īstā vieta īstais laiks? Es paskatos tik tā kā visus tos interesantos video, pasmējos un ar visu. Nešķiet, ka viņš rāda sliktu piemēru. Nē, nu, protams, tas nav labs piemērs, jā. Es jūtu līdz viņa sievai. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.